Labdien visiem Rīga TV 24 skatītājiem! Kā ierasts šajā laikā tiekamies ziņās, lai vēstītu jums par aktualitātēm Latvijā un arī ārvalstīs. Ar jums kopā Baiba Vestmane un Jānis Labucs. Laba diena! Šodien runāsim par šādām tēmām. Eiropas Savienības lauksaimniecības komisārs Čološs viesosies Latvijā. Pārdaugavā sāksies vērienīgu ceļu remontdarbi. Un Latvijai nākamgad Baltijas valsts gaisa telpas patrulēšanas misija izmaksās 3 miljonus eiro. Bet tagad stāstīsim par ziņām arī plašāk. Lai apspriestu Krievijas noteiktā embargo sekas un iespējamu atbalstu Latvijas lauksaimniekiem, tostarp piena nozares pārstāvjiem, ceturtdien 18. septembrī Rīgā ieradīsies Eiropas Savienības lauksaimniecības komisārs Dačāns Čološs. Plānots, ka komisārs tiksies ar ministru prezidenti Laimdotu Straujumu un zemkopības ministru Jāni Dūklavu. Tāpat vizītes gaitā Eiropas Savienības komisāram plānota tikšanās ar lauksaimnieku nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, kas norisināsies piena pārstrādes uzņēmumā Jaunpils Pienotava. Jau vēstīts, ka Krievijas noteiktās sankcijas skar ne tikai piena produkcijas ražotājus, bet arī piena piegādātājus. Līdz ar to plānot atbalsta pasākumu, kas vairāk nekā 10 tūkstoši nozarei iesaistīto piena ražotāju palīdzētu atvieglot situāciju pieaugošās konkurences apstākļos. Latvijai nākamgad Baltijas valstu gaisa telpas patrulēšanas misija izmaksās 3 miljonus eiro. Tā šodien aizsardzības iekšlietu un korupcijas novērošanas komisijā paziņoja aizsardzības ministrs Raimonds Vējons. Pašlaik Latvijai misija izmaksā tēju miljonu eiro. Patrulēšanas misijas budžeta Baltijas valstīm nepieciešams palielināt, jo kopš gada sākuma reaģējot uz spriedzi Ukrainā, NATO dalību valsts misijā palielinājušas patruļlidmašīnu skaitu. Būs palielināts lidmašīnu skaits joprojām, jo situācija uz labo pusi nav mainījusies. Līdz ar to mēs plānojam no nākamā gada palielināt iemaksas patrulēšanas nodrošināšanai. Sākot no nākamā gada maksāsim aptuveni 3 miljonus gadā. Jāsaprot, ka tas pilnībā nesedz izmaksas patrulēšanai, jo tās valstis, kas nodrošina patrulēšanu, lielāko daļu izdevumu sedz pašas. Kopumā tie būs 9 miljonu eiro, ko trīs Baltijas valstis maksās kā savu ieguldījumu, norādīja aizsardzības ministrs. Bet šonedēļ sāksies vērienīgi ielu seguma atjaunošanas būvdarbi Pārdaugavā, līdz ar to autovadītājiem līdz pat oktobra beigām būs jārēķinās ar papildus ceļā pavadīto laiku un sastrēgumiem. Līdz oktobra beigām tiks atjaunots segums 15 ielās. Būvniekiem ir izvirzīts priekšnoteikums, ka darbiem jānotiek nepārtraucot satiksmi. Ja laika apstākļi ir labvēlīgi, remontam jānotiek arī naktīs, netraucējot vietējās apkārtnes iedzīvotāju nakts mieru. Ielu segums tiks atjaunots vairākās Pārdaugavas ielās – Jūrmalas gatvē no un līdz Kurzemes prospektam, kā Ļulmaņa gatvē no Bieķengrāvja estakādes līdz satiksmes pārvedām pāri dzelzceļu, nobrauktuvē no Kārļa Ulmaņa gatves līdz Mūkusalas ielai virzienā uz centru, Rostokas ielā un Jāņa Endzelīna ielā no Rostokas ielas līdz Priedēnas ielai, Valskas ielā no Bukaišu ielas līdz Kārļa Ulmaņa gatvei un Kuldīgas ielā no Kliņģeru ielas līdz Vīli pielai. Bet pēc nedēļas 23. septembrī Latvijā un citās eirozonas valstīs apgrozībā nonāks jaunā 10 eiro banknote. Otrās, jeb Eiropas sērijas 10 eiro banknotes, ir līdzīgas pirmās sērijas banknotei, bet ir nedaudz mainīts tās dizains un uzlabota drošība. Jaunās 10 eiro banknotes apgrozībā nonāks pakāpeniski ar Komercbanku starpniecību. Līdzinājās pirmās sērijas eiro banknotes neatgriezīsies atpakaļ apgrozībā pēc nokļūšanas Latvijas bankā. Tās tiks aizstātas ar Eiropas sērijas banknotēm un iznīcinātas. Pirmās sērijas 10 eiro banknotes saglabās savu vērtību bez laika ierobežojuma. Uzņēmējiem un iedzīvotājiem nekur nav speciāli jāiet vai jāveic kādas īpašas darbības, lai apmainītu savu naudu. Jauno banknošu nonākšana apgrozībā notiks automātiski ar Komercbanku, inkasācijas uzņēmumu un Latvijas bankas palīdzību. Bet rīt startautiskā lidosta Rīga organizēs ārkārtas situācijas mācības nolūkā pārbaudīt lidostas iekšējās procedūras sadarbību ar valsts operatīvajiem dienestiem un avio kompāniju krīzes gadījumā. Plānots, ka mācības, kur tiks inscenēts avārijas negadījums, piedalīsies lidostas krīzes likvidēšanas komandu dalībnieki, Nacionālā avio kompānija Air Baltica, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests Nacionālajie bruņotie spēki, kurus pārstāvēs zemessardzes 17. Pretgaisa aizsardzības batalions un gaisa spēku aviācijas bāze, kā arī citas iestādes un organizācijas, tā informē lidosta. Plānots, ka cietušos no notikuma vietas aviācijas bāzes helikopters Mi-17 nogādās Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā. Rīt ziņās par ārkārtas situācijas mācībām lidostā Rīga ziņosim arī vairāk. Iepriekš sazinājāmies ar Latvijas brīvo arotbiedrības savienības juristu Kasparu Rācanāju, kurš vairāk pastāstīja par Latvijas brīvo arotbiedrības savienības rīkoto konkursu skolēniem. Turpinājumā šī rīta saruna.
presē jau ir izskanējis, teiksim tā precīzāk internetā jau ir izskanējusi informācija, ka notiks ļoti vērtīgs pasākums Rīgas vidusskolēniem, ko organizē Arodbiedrības savienība. Varbūt nedaudz vairāk par to, kas tas ir par konkursu, kāds mērķis, kad tas notiks, līdz kuram jāpiesakās. Jā, konkurss ir adresēts vispār izglītojošo skolā uz ekiem Rīgā. Pieteikšanās šim pasākumam ir vēl šī nedēļas laikā iespējama elektroniski aizpildot pieteikumu anketu. Un šo anketu un pieteikumu adresītus, kuriem sūtīt var atrast Arodbiedrības vienības mājaslapā, arodbiedrības.lv. Tur būs arī Jā, Kaspar, bet varbūt vairāk, teiksim, konkursu mērķis, konkurss, tas galvenais virsuzdevums, ar kādu domu tiek rīkot šis konkurss? Jā, ņemot vairāk Arodbiedrības savienību pārstāv strādājošo darba intereses, tad šis konkurss vairāk ir vērsts uz to, lai jaunajiem skolēniem dotu kādu priekšzināšanas par to, kas ir darba tiesības, kas ir darba aizsardzība, kā uzsākt darba tiesiskās attiecības, kas ir jāievēro darba vidē. Un ar šī konkursa palīdzību mēs interaktīvā veidā jauniešiem palīdzam iejusties un saprast tās būtiskākās lietas, kas ir darba tiesībām un darba aizsardzību. Vai konkursā startē individuāli vai konkursā startē pēc komandu principa? Konkursā startē pēc komandu principa. Komandas ir jānokomplektē pēc skolām, respektīvi, katra skola var izveidot savu komandu, var arī vairākas komandas, un komandai ir jābūt vismaz 8 dalībniekiem. Šis konkurss, respektīvi, kad skola ir šo komandu nokomplektējusi, tad viņi piesakās līdz 20. septembrī, kā jau teicu, mums ir Arodbiedrības savienībā. Un komandas, kas ir pieteikušās, līdz 25. septembrim saņems uzaicinājumu dalībā šajā konkursā. Tur arī būs visa informācija, kam vajadzētu vairāk pagatavoties, ko palasīt, lai konkursam būtu vairāk gatavi. Un pats konkurss notiksies no 6. līdz 9. oktobrim. Atkarībā no tā, cik daudz komandas būs pieteikušās, mēs arī sadalīsim, cik skolās to saucamos konkursiņus mēs organizēsim. Un labākajām komandām mums ir sagatavotas arī veiksmīgas un pievērtīgas balvas. Tā ir arī motivācija pieteikties. Un labākā komanda varēs piedalīties vienā no Latvijas vadošajām ražošanas uzņēmumiem, līdzīgi kā ēnu dienā varēs iejusties uzņēmuma atmosfērā, izbaudīt, ko nozīmē konkrētā uzņēmuma ikdiena, un saņemt arī tādu ļoti interesantu informāciju, un iespējams arī nākotnē tur varēs arī strādāt. Jā, un tagad arī tāds ļoti svarīgs jautājums par žūri, kas vērtēs skolēnu, teiksim, konkursantu sniegumu, un vai šis konkurss noritēs kopumā vienā vietā, vai būs arī fināls, vai jūs brauksiet pa skolām, tātad žūri, un kā noritēs konkurss pats? Žūrijas sastāvā būs Arodbiedrības savienības eksperti, gan darba tiesību, gan aizsardzības jautājumos. Konkrēti pasākumi notiks vairākās skolās, kā jau teicu, atkarības no tā, cik daudz būs komandas pieteikušās. Es domāju, divās skolās vismaz noteikti būs, un līdz ar to atkarībā tāds kā tāds fināla nebūs, bet skatīsies katra skolas pasākumu labākos rezultātus, un tad arī rezultātā no visām komandām apskatīsies, kāda rezultāta pasludinās uzvarētā. Jā, paldies par informāciju, un tātad Rīgas skolēniem visas iespējas piedalīties konkursā un dabūt arī interesants un patīkams balvas. Bet nu pienācis laiks ielūkoties jaunumos ārpus Latvijas robežām. Putins šajā karā neuzvarēs. Vienīgais jautājums, cik daudz upuru tas prasīs. Tā sacīja bijušais Ukrainas vēstnieks ASV Oleks Šamšurs. Viņš norādīja, ka vienīgais veids, kā var apstādināt Putinu, ir, ja Ukraina kļūst stiprāk un uzlabojas tās spēja pretoties, kā arī rietumu sankcijām jākļūst asākām un skarbākām. Ir jāpārtrauc jebkādu bruņojumu pārdošanu Krievijai, savukārt tas jāpiegādā Ukrainai. Nesaprotu, kā var atteikties pārdot ieročus valstī, kas cīnās pret agresoru, viņš sacīja.
Šamšurs norādīja, ka ir vīlies Velsas samitā, jo tika gaidīts, ka tiks pieņemts kāds plāns, kā cīnīties ar agresiju, bet tāda plāna nebija. Tāpat neataisnojās Ukrainas cerības uz militāru palīdzību. Tā vietā mums ieteica slēgt individuālus līgumus ar dalību valstīm. Ļoti svarīgi bija šajā samitā radīt skaidru signālu Krievijai. Bet ja palūkojamies uz pieņemtajiem dokumentiem, tad turpat nevar atrast skaidru paziņojumu, ka Krievija ir agresors un tās armija ir iebrukusi Ukrainā, sacīja Šamšurs. Lai palīdzētu cīnīties pret ebolas vīrusu, Savienotās valstis nosūtīs uz Liberiju 3000 karavīru. Tā šodien paziņojušas ASV amatpersonas. Plānots, ka ASV armijas inženieri sadarbosies ar vietējām valdībām, lai uzceltu 17 klīnikas ar 100 gultas vietām katrā. ASV arī pusgadu apmācīs līdz pat 500 veselības aprūpes darbinieku nedēļā un Liberijā izveidos komandas centru, lai saskaņotu Savienoto valstu un starptautiskos centienus ebolas vīrusu uzliesmojuma apkarošanā. Tik strādāts arī pie vietējās sabiedrības izglītošanas par nāvējošo vīrusu un izdalīt medikamenti, dezinfekcijas līdzekļi un citas lietas, kas nepieciešams cīņā pret vīrusu tālāku izplatību. Tikmēr Pasaules veselības organizācijas dati liecina, ka ebolas vīrusu uzliesmojums Rietumāfrikā ir prasījis jau 2400 dzīvību. Viens no Maskavas atbalstīto un apbruņoto austrumu Ukrainas kaujinieku grupējumu līderiem šodien noraidīs Kijevas ieceri par ierobežotas pašpārvaldes tiesību piešķiršanu atsevišķiem Ukrainas austrumu rajoniem, sakot, ka Donbass vairs nav Ukrainas sastāvdaļa. Teroristu grupējumu Doņeckas tautas republikas vadības pārstāvis Andrejs Purgins norāda, ka Donbasā tiks ieviesta pilnīga pašpārvalde un ka šai teritorijai vairs nav nekāda sakara ar Ukrainu. Ukraina var brīvi pieņemt tādus likumus, kādus vien tā vēlas, bet mēs ar Ukrainu neplānojam nekādu federālismu, uzsvēra terorists. Lai stiprinātu Baltijas valsts drošību uz Latviju, savus karavīrus varētu nosūtīt arī Beļģija, Ungārija, Kanāda un citas valstis. Septembra beigās Latvijā sāksies starptautiskas sauszemes spēku mācības Silver Arrow 2014, uz kurām ieradīsies arī Norvēģijas rota, aptuveni 190 karavīru un kaujas mašīnas. Aizsardzības ministrijas pārstāvis Jānis Garisons pagājušajā nedēļā teica, ka Norvēģu vienība Latvijā paliks ilgāku laiku, lai piedalītos arī citās mācībās. Taču aizsardzības ministrijas pārstāvis atturējās komentēt, cik ilgi Norvēģi uzturēsies Latvijā. Latvijā jau vairākus mēnešus izvietota ASV desantnieku rota, kur tiek rotēta, un ASV puse jau iepriekš paziņojusi, ka Baltijā šīs valsts karavīri uzturēsies tik ilgi, cik vajadzēs. Acīm redzot, kādā no tuvākajām rotācijām amerikāņi varētu atvest arī tankus. Ieradīsies smagās tehnikas vienība, kas varētu nomainīt desantniekus, iepriekš uzsvēra Garisons. Pat labam nav precīzi zināms, cik daudz un uz kādu laiku periodu iepriekš minēto NATO valstu karavīri tiks sūtīti uz Latviju. Bet Hongkongu un Ķīnas Haineņas salu šodien skāris taifūns Kalma Egi, izraisot plūdus, zemes nogrūmus un satiksmes problēmas. Hongkongā taifūna dēļ traumas gūši 29 cilvēki. Traucēta aviosatiksme, slēgts akciju tirgus un kravas ostas. Tika slēgts arī skolas un uzņēmumi. Taifūna vēja ātrums brāzmās sasniedza 44 metrus sekundē. Tojoties dabas stihijai, Haineņas salas austrumu piekrastē evakuēt vairāk nekā 90 tūkstoši cilvēku. Ķīnas meteoroloģijas administrācija izsludinājusi oranžo trauksmi, kas ir otrs augstākais līmenis valsts četru pakāpju brīdinājuma skalā. Paldies! Īsumā ziņās tas arī dzen šodien viss, bet jau pēc pavisam neilga brīža noteikti varēsiet sekot līdz sastrēguma ziņām, proti par to, kas notiek Rīgas ielās, arī laika prognozi un telefonsarunu ar Viktoru Zaķi. Paldies! Palieciet ar mums! Un tā esam atgriezušies studijā un šobrīd paraudzīsimies, kāda tad īsti ir satiksme Rīgas ielās. Kā redzam, tad ir izveidojies pamatīgs sastrēgums, ko ir atzīmējuši arī vairāk veids lietotāji tieši uz 11. Novembra Krastmals. Par iemeslu varētu būt arī tas, ka šeit patās uz priekšu pie Vanšu tilta, kā redzams, ir arī uzsākti ceļa remontdarbi. Tā kā tas varētu noteikti paildzināt to visu braukšanu māju vai citviet, kur jūs vēlaties nonākt, bet paraudzīsimies, kas tad ir centrā. Tad redzam, ka šeit arī pie Elizabetes ielas pat jau pazuda šis sarkanais iezīmētais ceļš, kur nozīmē, ka bija arī sastrēgums, bet tas ir uz Tērbatas ielas šeit no Elizabetes ielas līdz pat Blaumaņa ielai, pēc tam vēl turpinās no Lāčplēša ielas uz priekšu. Sastrēgums ir arī Dzirnavu iela, pamatīgs sastrēgums ir arī uz Lāčplēša ielas, un šeit, kur tādi krustojums arī ar Avotu ielu, ir atzīmēts, ka ir tomēr diezgan paprauši šis sastrēgums sanācis.
Bet skatāmies tālāk, tad izskatās, ka viss tiešām ir kārtībā un nav atzīmēta nekāda sastrēguma. Vien vairākās vietās ir norādes par to, ka noteikti kādi ceļu sakārtošanas darbi. Tā kā tur varbūt tā satiksme arī varētu būt mazliet traucētāka. Bet Pārdaugavas pusēs, kad mēs Jelgavas ielā ir arī izveidojies sastrēgums, tāpat tās arī Melnsila ielā, kas šķērso Kalnciem ielu. Skatāmies, jā, tā tad ir arī izveidojies tomēr satiksmes sastrēgums. Kārļa Ulmaņa gatve pagaidām gan iztās izbraucam, kāds ir citviet, bet Mārupas iela pie Māras dārza gan būs jāizbrauc mazliet ilgāk, kā tas varbūt būtu ierastā situācijā. Mūksals aplis ir izbraucams, salu tilts izskatās, ka arī tomēr ir kā tur ir atstāta arī nozīmīta. Paraudzīsimies, kas tad mums šeit ir. Arī it kā ir izveidojies sastrēgums, bet acīm redzot, tas nav tik liels par spīti arī visiem remontdarbiem, kas gan notiek uz šīta tilta. Dienvidu tilts izskatās, ka arī ir tātad izbraucams un viss ir kārtībā. Un skatāmies tālāk, izstās, ka tiešām viss ir izbraucams diezgan ātri un vienkārši. Bet tagad ķersimies klāt arī laikapstākļiem, ko tad mums sola, paraudzīsimies nokrišņu karti. Mākoņu masa šobrīd gan vairāk koncentrējas uz Zemgali un Latgali, kā arī mazliet Vidzemē tās ir, un skatāmies, ka nakts stundās arī mākoņu masa šķērsos Rīgu un centrālos rajonus, tātad zvaigznes šonakt iespējams nevarēsim redzēt, vismaz tādās nakts stundās, bet mākoņi pēc tam jau virzīsies vairāk uz Kurzemes pusi. Bet skatāmies, ko mums sola nokrišņi. Nokrišņu karta izstās pilnīgi tīra, netiek solīt nokrišņi ne šodien, nedz arī rītdien un turpmākajās dienās, kas nozīmē, ka darba nedēļu aizvadīsim patīkamu, siltu un saulainu. Paldies, bai, bet mēs turpināsim ar telefona interviju. Proti, esam sazinājušies ar Rīgas satiksmes pārstāvu Baibu Bartaševicu. Labdien! Halo, labdien! Labdien! Sagiet, lūdzu, kuri sabiedriskā transporta maršruti ikdienā ir vispārpildītākie? Es domāju, ka mēs nevaram darīt, dalīt, kuri tieši maršruti ir pārpildītākie. Mēs varbūt varētu darīt pa stundām vai par laika posmiem. Tad viennozīmīgi maršruti ir pilnāki un cilvēki viņi vairāk izmanto rīta stundās, kas ir laika posmā no kaut kādiem uz astoņiem līdz kādiem pulkstens deviņiem uz desmitiem. Un tad jau pēcpusdiena, kas ir pulkstens sākot no kādiem uz četriem, nu, līdz kādam laikam seši. Es domāju, ka šajā laikā ir jārēķinās, ka lielākoties visi sabiedriskā transporta līdzekļi būs pilnāki nekā pa dienu. Bet sakiet, vai vispār ir iespējams diagnosticēt precīzi to, kuros maršrutos ir visvairāk to braucēju, jo man pašam, es arī izmantoju ikdienā sabiedrisko transportu, un man pašam braucot, piemēram, piektā autobusa maršrutā no rītiem ir tā, ka es iekāpu iekšā, tur sastūķējās tiešām ļoti daudz cilvēku iekšā, un tad tie, kas ir tikko iekāpuši, nevar pat aizsniegties līdz tam etalonu lasītājiem, un cik es saprotu, jūs tieši pēc etalona rādījumiem nosakāt, cik daudz pasažieru brauc sabiedriskajā transportā? Es gribētu teikt, ka attaisnojums jau mēs meklēt varam vienmēr, bet principā, ja jūs runājat par to diagnosticēšanu, tad jā, mēs regulāri sekojam līdz transporta plūsmām, un šīs sekošanas līdzi ir ļoti daudz un dažādas. Pirmkārt, un, protams, prioritāte ir šīta etalona dati, ko mēs arī ņemam par pamatu. Tālāk vēl ir mūsu cilvēki ierodās uz, piemēram, konkrēto maršrutu paši iekāp skaidrs cilvēkus. Un vēl mums ir arī transporta līdzekļi ar automātiskajām skatīšanas iekārtām, precīzi tik iekāp, tik arī izkāpt ārā. Mēs sekojam līdz šiem datiem, un tas, ko jūs minējāt, ka nevar aizsniegties līdz karšu lasītājiem, nu, varbūt nevienmēr ir īsti attaisnojoši, jo karšu lasītāji atrodas pretī katrām durvīm. Un principā rokas spiepienu attālumā, un ļoti bieži ir to, ka uzrāda reģistrācijas, piemēram, salonā 35 cilvēki, bet apsakojot situāciju, nu, divreiz vairāk, līdz ar to, nu, nav īsti attaisnojumi, ka visi pusi nav varējis reģistrēt etalonus. Tāpat ir dzirdēts arī sūdzības par 10. un 2. tramvaja maršrutiem. Tad vai jūs varētu komentēt, kādas ir šīs sūdzības? Man arī interesē fakts, kādēļ 10. tramvajam, ja nebaldos, ir tikai viens vagons. Jā, mēs varbūt viņamam šobrīd vairāk cilvēku un jāatmierinātību ar šo, bet es nevarētu teikt, ka 10. un 2. tramvajam ir tikai viens vagons, jo ir laiki gan rītos, gan pēcpusdienās, kad šie te maršruti kursē ar diviem vagoniem. Līdz ar to šīs te pasažieru plūsmas ir izrādījušas, ka šajā laikā ir jābūt garākiem vagoniem.
Bet kāpēc tur ir viens vagons? Ir situācija tāda, ka līdz šim tie vagoni ir braukājuši tukši, un varbūt tāpēc cilvēki ir pieraduši, ka viņi ir pustukši un katrā laikā var atrast sēdvietu. Un pirmajā brīdī šī neapmierinātība lielāka, bet principā apstikojot situāciju, mēs esam secinājuši, ka, nu, ka tā situācija nebūtu nav kritiska, un viņi ir tik pat pilni, tik citi maršruti rīt un vakar posmos. Nereti ir dzirdēts arī sūdzības par to, ka no rīta, piemēram, pārpildītos autobusos kursē mazie autobusi, tie dzeltenie, kas kursē Rīgas ielās, bet vakaros, kad tā cilvēku plūsma īsti nav tik liela, tad tiek sūtīti lielie autobusi. Kā tas tiek kontrolēts? Es gribētu atgriezties pie tā, ka mēs kontrolējam nepārtraukt šīs plūsmas. Un ir jāsaprot arī tas, ka sabiedriskais transports un visi reisi, kas iziet uz līnijas, ir ļoti saistīti. Jo dienā mēs, principā, apmēram no rīta izlaižam apmēram 800 transporta vienības. Un, ja, piemēram, viens transporta līdzeklis ir sācis kursēt, 6:30, tad varbūt veicot to apli un pabeidot sākot nākamo reisi ir cits laiks. Bet principā viss tiek pielāgot arī pasažieru plūsmām. Lielākās pasažieru plūsmās ir lielāks transporta līdzeklis. Un vienmēr ir jāatcerās arī tas, ka šis ir sabiedriskais transports. Un šo transportu izmanto liels ļaužu masas. Un visdrīzāk arī sakrīt tā, ka rītā darba gaitas sāk vairāk cilvēku. Un arī mājās dodās vairāk un mazāk vienlaicīgi arī liels ļaužu plūsmas. Tā, ka nu, viņš ir pilnāks un tā to arī ir jārēķināt. Mm-hmm. Bet sagaidiet, vai ir plānots arī palielināt kādu maršrutu skaitu drīzumā? Jā, mēs, kā arī teicu, sakojam līdz transporta plūsmām, un cik es zinu, tad apmēram 10-15 dienu laikā varētu būt arī papildus reize 10. tramvajā. Izmaiņas varētu būt arī kaut kādos citos maršrutos, un šīs izmaiņas tiek veiktas visu laiku. Un vēl es gribētu uzsvert arī to, ka tuvākajā laikā mēs arī ceram, ka uz ielām parādīsies arī jaunie autobusi, kas visi ir garie, un tādējādi no rīta un vakara stundās būs iespējas nodrošināt vairāk šos garos transporta līdzekļus. Jo jāsaka tas, ka mūsu rīcībā visi garie transporta līdzekļi, kas ir gan no rīta, gan vakarā, tiek izlaisti. Līdz ar to saņemot jaunos garos transporta līdzekļus, un situācija iespēja robežās jau vairāk atrisināties, ja mēs ceram, ka viņi kļūs mazlietiņa vai principā tukšāki. Tādā gadījumā es varētu izmantot arī pašlaik šo stāvokli un ieteikt varbūt palielināt arī 5. Autobusā no rītiem maršrutu skaitu, jo nu, pagājušajā nedēļā es biju liecinieks tam, kā cilvēks pat netika iekšā tajā transportā, un tad nu, tanta vidusgados, labākajos gados parādīja visam sabiedriskajam transportam tādu nelāgu žestu. Nu, un par to, protams, bija tāds liels smiekņāšanas visā autobusā, bet nu, tā situācija bija tiešām tā dramatiska, cilvēks pat stūķējās, tā kā Ķīnas metro aptuveni. Stūķējās netikt, nu, un tad parādīja tādu riebīgu žestu visam autobusam, tā kā, jā, es jums varu ieteikt 5. Autobusā palielināt reizes skaitu. Nu, paldies, mēs ņemsim vērā, protams, ir nepieciešams arī kaut kādi konkrētāki laiki, cikos kas ko, un, protams, ka, nu, ka cilvēki ir dažādi, ir kā varbūt ar negatīvām emocijām, ka čiekā piekšā, es domāju, ka šim cilvēkam varbūt pašam dienu nebija vairs patīkama pēc tādiem žestiem. Tāpēc izmantosim sabiedrisko transportu un brauksim pozitīvi, un es domāju, ka vairāk smaidīsim, un tad jau arī kopumā visi būsim apmierināti un arī dzīve liksies skaistāk. Mali, pēdējais jautājums uz pēdējā minūtu sarunai. Sakiet, vai tiks atjaunot arī etalonu izmantošanu vilcienos? Šis jautājums nav Rīgas satiksmes jautājums. Rīgas satiksmē ar etalonu varēs norēķināties gan tagad, gan arī turpmāk. Šis jautājums ir jāadaptē pasažieru vilcienam, jo viņi šo līgumu ir pārtraukuši, un tas ir pilnībā pasažieru vilcienu kompetencē. Labi, paldies jums tad par sarunu. Paldies! Jā. Nu pat atgādināšu, sarunājāmies ar Baibu Bartaševiču un noskaidrojām tad vairāk par to, kas tad īsti šobrīd notiek ar sabiedrisko transportu, kur ir visvairāk izmantotie maršruti, un arī nācām klajā ar saviem ieteikumiem par to, kurus maršrutus vajadzētu vēl papildināt ar sabiedrisko transportu, lai tiešām nenotiktu no rītiem un arī šajās stundās, kad pēc darba tie visi brauc uz mājām, lai nebūtu šāda stūķēšanās un nu, diezgan apgrūtinātā nonākšana mājās. Jā, nu un arī dzirdējām, ka visticamāk, ka kaut kādu uzlabojumu arī būs 2. un 10. Tramvaja maršrutos, tā kā nu, skatītāji un visi sabiedriskā transporta lietotāji var neuztraukties. Es personīgi vēl joprojām uztraucos par 5. Maršruta autobusu kursēšanu no rītiem, jo nu, tur man dažreiz ļoti interesanti rīt izvēršās braucot ar 5. Autobusu. Bet tas šim brīdim arī dzen viss. Turpinājumā reklāmas pauze, pēc tam sporta jaunumi.
un, protams, arī kultūras ziņas. Tā kā tiekamies vēlāk.